ASV prezidents Donalds Trumps pirmajā prezidentūras gadā sabiedrību publiski maldināja vidēji 5,5 reizes dienā. Pēc diviem gadiem jau 4 reizes biežāk. Trumpa teiktais mēdz būt pat neticami absurds. Piemēram, Trumps apgalvoja, ka vēja ģeneratoru skaņa izraisa vēzi. Tam nav nekādu pierādījumu. Ir 2020. Gads. Vai Trumps ir labojies? Šajā tvītā ASV prezidents kaunina laikrakstu The New York Times. Viņi esot uzrakstījuši, ka koronavīruss radās Eiropā, nevis Ķīnā. Saiti uz rakstu Trumps nav pievienojis. Kā neļaut skalot sev smadzenes? Atrodam, ko Trumps par viltus ziņu medijiem teicis iepriekš. Tā viņam ir ļoti mīļa frāze. Twitterī vien Trumps medijus tā apsaukājis 700 reižu 3 gadu laikā. Par viltus ziņu medijiem Trumps sauc tos, kuri analizē viņa lēmumus. Ejam tālāk. Meklētājā ierakstām prezidenta teikto. Šādu rakstu nevar atrast. Tā vietā ir saite uz publikāciju par to, no kurienes ASV ieradās pirmie ar koronavīrusu inficētie. No Eiropas, nevis no Āzijas valstīm, raksta The New York Times. Un tas izskaidro, kāpēc Trumpam šis raksts varētu nepatikt. Viņš ilgu laiku aizliedza ieceļot tikai no Ķīnas, bet tieši no Eiropas iebraukušie izraisīja slimības uzliesmojumu Ņujorkā. Ko darīt tālāk? Skatīties, kas to saka. Raksta autors atsaucas uz 7 zinātniekiem un anonīmu avotu rakstā nav. Tātad Trumpa teiktais nav patiesība. Trenē savas smadzenes un saproti, kā vienu un to pašu notikumu var atspoguļot dažādi viedokļu līderi.